Pēc ķīniešu kalendāra 2024. Gads būs pūķa gads. Rīgas Nacionālajā zooloģiskajā dārzā stāsta, kāds saskaņa ar austrumu tradīcijām izskatās pūķis. Ķīniešu mitoloģijā ir pūķis, kurš izskatās mazliet savādāk, kā piemēram fantastikas filmās. Viņš ir veidots no 9 dzīvnieku daļām, un viņa ķermenis ir kā veidots no čūskas ķermeņa, galva ir kamieļa galva, zviņas ir karpas, no karpas, un ir gliemežu vēders, ērgļa nagi un tīģera kājas. Filmās nereti mākslinieku pūķi izskati ir aizgūši tieši no rāpuļiem, un rāpuļu dabā ir daudz – iguānas, hameleoni, varāni un arī mūsu pašu vietējās ķirzaks un tā tālāk. Lai gan visiem labi zināms, ka pūķi lido, rāpuļiem spārnu nav, tomēr dabā ir sastopamas planējošas ķirzakas, kuras dzīvo kokos. Viņām starp priekškājām un pakaļkājām ir tādas kā plēves, un viņas planē no viena koka uz otra koku. Atšķirībā no pūķiem rāpuļi nespļauj uguni, bet šo to izpļaut, kas nodara cīņā ar ienaidnieku vai medījumu, viņi var. Ir arī komodo varants, kurš nespļauj uguni, bet savukārt kā viņš nogalina savus upurus, ir viņam ir ļoti indīgas siekalas, kas, kad iekož savam medījumam, tajās siekalās ir tādas vielas, kas neļauj saracēt asinīm, un tādā veidā dzīvnieks lēnām nosiņo. Un tad vēlāk komodo varants atnāks un viņu apēdīs. Angļu valodā komodo dragon viņu sauc, tā kā dragon pūķis latviski. Tāpat kā pūķiem, arī rāpuļiem būs garas un spēcīgas astes un asinagi, kas palīdz staigāt pa kokiem. Lielākoties rāpuļi ir mierīgi dzīvnieki. Viņi pārsvarā sēdēs uz kokiem vai savās aliņās ierakušies vai zem zemes, un viņi uzglūnēs varbūt savam upurim. Lai arī mierīgi, tajā pašā laikā rāpuļi ir ļoti spēcīgi dzīvnieki. Viņiem ir ļoti, ļoti stipri žokļi. Tiem pašiem komodo varāniem viņiem ir sakodiens 6 reizes spēcīgāks nekā cilvēkam. Tāpat kā pūķi, rāpuļi mēdz dēt olas. Savukārt ēdienu izvēlē tie līdzīgi kā cilvēki būs ļoti atšķirīgi. Mūsu pūķiem ir ļoti daudzveidīga barība. Viņi ir zālēdāji un ir arī ir visēdāji un ir arī kukaiņēdāji. Jā. Piemēram, šie konkrēti ūdens, šīs ūdensagāms, viņas ēd tārpiņus, circeņus, tarakānus, jā, viņi būtībā ir plēsēji. Bet, piemēram, iguanas ēd tikai zāli, lapiņas, un mēs viņiem dodam arī augļus, dārzeņus. Rāpuļi ir ļoti krāšņi un iespaidīgi dzīvnieki. Piemēram, hameleons spēj mainīt krāsu un savu izskatu. Līdzīgi kā citus gadus, tumšajā periodā uz pāris nedēļām Rīgas zooloģiskais dārzs tiek izgaismots. Iedegās gaismas, zaudārs krēslā kļūst gaišāks, izgaismoti dzīvnieku aploki, takas izgaismotas, ieslēdzās gaismas dzīvnieku figūrām gaismas, un tad pasaule pārvēršas un zoodārs kļūst pavisam, pavisam savādāks. Daļa zoodārs dzīvnieki ir aktīvāki tieši krēslas un vakarstundās. Ulds Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.